Smaidi un cieši rokas spiediens Zelenskim beidzot sagaidot Ungārijas līderi Kijivā. Tomēr visiem zināms, ka šīs diplomātijas slēpjas ļoti sarežģītas kaimiņvalstu attiecības. Abi līderi viens otram iepriekš veltījuši pat personīgus apvainojumus. Orbāns ir tuvākais Putina sabiedrotais Eiropā un vienīgais Eiropas Savienības līderis, kas kopš Krievijas uzsāktā kara aizvien uztur ciešas attiecības ar Kremli. Viņš kavējis visus Eiropas Savienības centienus sniegt atbalstu Ukrainai un sodīt Krieviju. Zelenskis jau pērn aicināja Maskavai draudzīgo līderi aplūkot kara plosīto Ukrainu savām acīm. Gada nogalē Orbāns teica, ka piekritis šādai vizītei kaut kad nākotnē. Tagad esot pienācis īstais brīdis, dienu pēc tam, kad Ungārija pārņēma Eiropas Savienības prezidentūru. Prezidentūras pirmā vizīte ir šeit, jo jautājums par mieru ir svarīgs ne tikai Ukrainai, bet visai Eiropai. Tāpēc aicināju prezidentu apsvērt ierastās secības maiņu un vispirms vienoties par uguns pārtraukšanu. Uguns pārtraukums ar noteiktu termiņu palīdzētu pātrināt miera sarunas. Tas ir tas, ko es piedāvāju. Un esmu pateicīgs prezidentam par godīgām atbildēm. Ungārija, kas atteikusies atbalstīt Ukrainu militāri, ilgstoši aicinājusi Kijevu sēsties pie sarunu galda un sevi piedāvājusi kā vidutāju. Publiski Zelenskis Orbāna piedāvājumu par uguns pārtraukumu nekomentēja, taču atzina, ka Ungārija varētu spēlēt savu lomu miera sarunās. Esmu pateicīgs Ungārijai par atbalstu mūsu cilvēkiem, par humanitāro atbalstu. Otrkārt, Ungārija piedalījās pirmajā miera samitā un atbalstīja tās gala ziņojumu, kas norāda, ka Ungārija ir gatava realizēt drošību mūsu valstī un Eiropā. Šodien pārunājām to, kā Ungārija varētu iesaistīties arī otrā samita organizēšanā. Redzam iespēju organizēt otru samitu jau šogad. Zelenskis norādīja, ka Ukrainai nepieciešams taisnīgs miers, ilgstoši noraidot jebkādas sarunas ar agresoru, kas piespiestu Kijevai ziedot savas teritorijas. Pirms Šveices miera samita Putins nāca klajā ar priekšlikumu Ukrainai atdot Krievijai 4 par anektētajiem pasludinātos apgabalus, kas faktiski nozīmētu vēl plašāku teritoriju okupāciju. Šos priekšlikumus kā absurdus noraidīja gan Ukraina, gan tās sabiedrotie. Šonedēļ Zelenskis gan izteicās, ka būtu gatavs sarunām ar Putinu, taču netieši ar starpnieku palīdzību. Saspīlējumu Ukrainas un Ungārijas attiecībās ilgstoši uzturējis arī jautājums par Ukrainā dzīvojošās ungāru minoritātes tiesībām. Ungārijas ieskatā Aizkarpatu reģionā, kur apdzīvo līdz pat 200 tūkstošiem ungāru, pieļauti viņu tiesību pārkāpumi, piemēram ar pāreju uz mācībām tikai ukraiņu valodā. Orbāns teica, ka vēlas uzlabot saspringtās attiecības, tuvākajā nākotnē ar Ukrainu noslēdzot divpusēju līgumu. Vizīte kā daļa no Ungārijas prezidentūras Eiropas Savienībā varētu arī sniegt cerību, ka Budapešta neliks šķēršļus Ukrainas ceļam uz dalību blokā. Par to gan šajā reizē spriests netika, taču preses konferences izskaņā Orbāns teica, ka ir gatavs nesaskaņas atstāt pagātnē un novēlēja Ukrainai veiksmi. Paula Markusa, Latvijas televīzija.